Šī ir Lodz Young Fashion Award balva, ko tu esi saņēmusi par šo absolūti krāsainu, foršo, perfekto, es nezinu, latgalisko Latvijas esenci. Tieši šo kolekciju vēlējos veidot tādu ar to savu bērnības ietekmi, kas ir augot tajā Krievijas pierobežā, kur varbūt tā postpadomju sajūta bija spilgtāk jūtama. Kur tev pie Omas bija šis telefons? Protams, ka bija. Tieši tā, ka viņš tur bija. Un kas man likās baigi asprātīgi un forši to visu integrēt tādā savā skatījumā, lai tas izskatās arī mūsdienīgi, bet ar kaut kādām tādām nostalģiskām atsaucēm. Tās zemeņas, tavas bērnības zemeņu vagas. Jā, man vēl tagad viņas tur ir iekas, starp citu. Tas nav tā kā tikai bērnība. O, kāda forša sāta. Jā, šitie ir ar tādu ritīgi vaskadrānas to galdu un, nezinu, varjonka, kaut kādi persiki čaļi. Tiešām vaskadrāna. Tā kā no galda noņemts viss saturs. Jā, un uzvalciek. Man iedvesmoja viens stāsts arī šai kolekcijai. Viena sieviete stāstīja par to, ka viņa šuva apģērbus no izpletņu auduma. Un tad man likās baigi forši to formu uztaisīt tādu, lai viņš izskatās pēc kaut kāda tāda dīvaina izpletņa. Katrai kolekcijai ir sava pieeja tām apdruku veidošanai. Un nav tas standarta kaut kāds audums, kaut kāda vīra krāsa, vēl kaut kas. Es nemāku. Tavs audums. Jā, ir bilde, un pēc tam es virsū zīmēju, un dažādi arī kaut kur ir tikai zīmējumi taisīti. Un tur, kur ir tās bildes, tur man ir ņemtas bildes no ceļojumiem. Cik garšīga jaka. Jā, tad tur es ņemos tos bildes no kaut kādiem saviem ceļojumiem, kas ir, teiksim, kaut kāda taizeme, kur tur durjāņi un putis, un te man ir Meksikas kaut kādi augļi, un man ir ļoti patīk tieši tas, kuras... Ir ļoti garšīgas drēbes. Kurš ir tas brīdis, kad drēbes, jeb apģērbs ir tikai apģērbs, un kad tā ir māksla? Galvenais jau, manuprāt, ir tas stāsts, kas ir tas modes, tieši par mākslu runājot, ka māksla jau vispār pati par sevi ir jēgpilna, tad, ja tur ir apakšā tas koncepcija un tie stāsti. Un līdz ar to arī tajā apģērbā. Kā rodas tavi modes stāsti? Sākotnēji, laikam jau es ņēmu tādu tēmu, uz ko es vēlētos vērst uzmanību. Tieši Illuminated kolekcija ļoti, ļoti pārsteidz, jo redzi, arī foto ir redzams zēns, kuram ir kāju protēzes. Jā, es vēlējos likt tieši akcentu uz to, ka cilvēki var būt ļoti dažādi. Es jau vispār nerunāju tikai vai invaliditāte vai nē, visi ķermeņi ir ļoti individuāli un, teiksim, atšķirīgi. Bet tieši, ja, teiksim, cilvēkam nav rokas vai nav kāju, tad jau tur tā pieeja jābūt vēl bišķiņ tādai īpašākai ar to, ka vienkārši ir jāskatās uz to piegriezni. Protams, ka nav jātaisa piedrukne, tas viss ir jātaisa savādāk. Piemēram, šī jaka, kas bija mugurā Mārtiņam Oliņam, viņam arī es taisīju to jaku saīsinātu, jo, protams, ratiņkrēslā tu nevari. To garumu tā kā klasiski tādiem žaketēm ir vai jakām. Klausies, par drēbēm var runāt, bet vislabāk patīk drēbes pamērīt. Labi, protams, daram to. Let's put our living stereo stylus in this groove. Kas ir dizaineru lielākie izaicinājumi? Man šķiet, ka tā ir varbūt sevis komercializēšana. Kaut kādā brīdī īpaši, ja vairāk nodarbojas ar tādām mākslinieckām izpausmēm. Piemēram, tā varbūt es tās kolekcijas veidoju vairāk piesaistot tādām mākslas jomai nekā varbūt dizaina. Es par sevi zinu, ka Latvija laikam nav gluži varbūt tas, kur es būtu vispieprasītākā. Cilvēki nav Latvijā drosmīgi uz ielām, un tas ir skaidrs. Mēs tomēr esam saštancēti viens pēc otru. Tāpēc varbūt es varu arī kaut kā mēģināt iedrošināt cilvēkus, ka ar laiku jau sabiedrība mainās, cilvēki paudzes mainās, un tas jau ir tas galvenais. Tas gan par to jau ir, man liekas, tā runa, ka tā cerība jau ir uz to, ka Latvija paliks kvošāka. Modernāka. Un spilgti pelēkais reiz mirs.